DJ? Mums uz startiem vajadzētu maksimāli zemu mūzikas līmenī, ja? Paldies, lai var dzirdēt skaļrunīgi. Šīs satencības BMX ritenbraukšanas čempionāts šeit Mainupes trasē un ar čempionu skrekliņu. Tā ir Ramala Bāra, numultīvi pasaulē šobrīd izraujās vadībā. Aizvīs ir Petrāds un trešajā pozīcijā šobrīd ir Kandina Mainupes. Trīs meitenes uz tādu plašu un garu trasi. Paskatīsimies, vai mums būs kādas izmaiņas, bet es domāju, ka Bāra otrā meitene ātrākā pasaulē savā vecuma grupā šobrīd atrodas trešajā taisnē. Un skatāmies, ka kāda ķermiņa rokā. Es atdomās, ka Petrāds ķermiņa rokā. Un tur ir cīņa par pirmo vietu. Vai Bāra laikas viņu gām? Petrāds, mums ir saskatījies putrīs no savā vecākā rāda, kurš arī dienas šķiet un rāda trasē. Un cīņa pēdējā taisnē par pirmo vietu starp Bāru un Petrāds. Kas tur būs? Un izskatās, ka tomēr Bāra saglabā savu pirmo pozīciju. Un mēs protams ar nākošo braucienu, tā ir vecuma grupā. 8 līdz 10 gadīgi vecās meitene šodien startē ļoti kupu pārstāvēt šī grupa. Divās braucienu grupās kopā 14 sportisti. Šobrīd trasē ir Kārliņa Ekmane, Kaucika Tājeva, Koško Treimane un Rūta Ziemane no BMX Rīga kluba. Šobrīd otrajā virāžā Kārliņa, jā, no Tālavas kluba Kārliņa vadībā. Tur no Valmieras puika kluba, tā ir septīto numuru. Tā mums ir Lotetma, jā, septīto numuru iegūs Žīga, pasaules čempionāta Azerbaidžanā. Un, labi, da Treimane veids labu manevru pēdējā virāžā. Ekmane nedaudz atgūstās vai atgūst savu otro pozīciju. Tibar šajā braucienā uzvar Kārliņā. Un vēl meitenes šajā pašā grupā, 8 līdz 10 gadu no jaunas meitenes, un tās ir Zavinska, Kornē, Krūmiņa, Čubara, Pomer, Petkeviča un Mīka. Mums ir pilna bārīja, un izskatās tā ir viens pils sportista, un kas ir ieradusies šeit pie mums? Tā ir Pomer, Luīza Pomer ar aplausiem! Atkal Luīza Pomer no Ventspils, atkal ir krasē, un atkal viņa ir priekšā. Es neviens vēl jautājumu, mudrādzi, kāda tu satrenējies, viņam pateiks. Divas nedēļas, un es atkal esmu formā, un viņi savu formu rāda, viņi ir šobrīd priekšā visiem pārējiem. Otrajā pozīcijā šobrīd ir Zavinska no Mītās Kumaņa, trešajā pozīcijā Krūmiņa trešajā pozīcijā Madonē Certa, pēc Ventspils uzgavilē jūsu pavērē ir atpakaļ ar pirmo vietu pirmajā priekšbraucienā. Šodien ļoti interesanti vērot šo divu jauno dāmu cīņu. Princ pirmo cīņu plēcīt Latvijas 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 Paules, šobrīd pasaules čempionā Paules Kīmēr piekārā Zavinskai. Zavinskai nedaudz ir priekšā otrajā vīra, otrajā taisnē dodas otrajā vīrāžā kā pirmajā pozīcija. Visi braucieni būs kā fināls starp šīm draudzenēm un šobrīd cīņu biedrenēm. Un plēcīt plēcīt pielikās pūdeni, vienotā plēcīt Paules Kīmēr ārbenā. Šobrīd ir jau sākās labas, kas par cīņu no pašā pirmajā braucienā cīņu. Šobrīd ir pusrītina priekšā Kīmērē otrajā pozīcijā un šiem pirmajā braucienā šobrīd jāspēlēs otro vietu un pirmā iezami Vikca. Nu, šoreiz tieši divreiz vairāk meitenes ir trasē, un Smilga, Stūriška, Glāzera un Ušerovska. Tā ir Glāzera čempionu skrekliņu, un Glāzera mums ir nekas cits kā ceturtā vieta pasaulē. Ceturtā atrākā meitene pasaulē ir šobrīd pirmā šeit Mārupē savā priekšlaucienā. Otrajā pozīcijā mums ir, tā mums ir numuriņš 5-5-5, un 5-5-5 tā ir Stūriška. Stūriška ir otrajā pozīcijā, un trešajā pozīcijā mums šobrīd atrodas Ušerovska no Saldus, bet Glāzeri spīdoši, protams, parāda to, kas viņi ir, un uzvar šo braucienu. Tikmēr turpinām noslēdzot šo dāmu sportistu grupu, tādējādi meitenes ir G15+, un uz startu mums jaunas dāmas Žitere, Brūvere un Viktorija Graudiņa no Ventspils Spast. Trīs sportisti starpā cīnās šajā pirmajā priekšbraucienā, arī pārējās priekšbraucienās principiāli cīņa šobrīd. Tieši pa pirmo vietu Žitere, kā mainies no Mārupes, ir ātrāk un pārējās no šāku šobrīd. Pēdējā vienā žā Brūvere Rīgas Ventspils turpat ir, Olek Malsam cēlāk, jā, 24 cēlāk, tās ir Kristaps Esīts. Kristaps Esīts, kurš teica, ai, nē, es laikam nevarēšu braukt, bet viņš atbrauc uz Mārupes trasi un paskatījās un teica, nē, es tomēr braukšu. Tas nekas, ka mans veselības stāvoklis nav ideāls, bet es gribu braukt, un viņš šobrīd parāda to, ka viņa centieni nav bijuši veltīgi, un viņš šobrīd ir priekšā visiem pārējiem, bet ej, gudā darbāt, savā mājas trasē, ir otrē, tas ir Ozis, Ozis Uzbrukumu izplānojas pēdējā minūtā, un Ozis gudā darbāt Uzbrukumu.
un Bergmans tomēr paliek trešajā pozīcijā. Un turpinam ar nākošo braucienu 8%, pēc kārtas uz tā apvienotā krūza grupa Rūcis, Sprēnis, Ročkalns, Olga un vēl Štrumbergs no Madonas. Šobrīd Ventspilnieks 6 Ročkalns ir vadībā šajā braucienā otrajā virāžā, aiz sevis atstājot no Madonas Štrumbergu otrajā pozīcijā. Un tur Smiltenīgs, jā, Smiltenīgs ir trešais, tas ir Renārs Olga. Tīpār Fāvēs no šo uzvaru šajā procentē iztīrīšu Ružgals. Vīri ar pieredzi, 30-gadīgie kruzeri, 9. brauciens, Treibams, Simpsons, Ļēdējs, Mirks, Kalvāns, Lanso un Miče. Tev vajadzētu būt Lanso, jā, tas ir Lanso, kurš ir priekšā visiem pāriem, Kalvāns ir otrajā pozīcijā. Un Guča, Guča ir trešajā pozīcijā, tas ir Gunas Ļēdējs no Madonas. Nu, ļoti skaisti. Lanso, protams, šo trasi zina labi, un viņš šeit ir bijis patrenēties. Numurs 7 Eiropa. Otrajā pozīcijā ir Kalvāns. Trešais šobrīd ir Levedevs, un tāds ir pirmais tīnieks. Lanso, pavisam nesteidzoties, pavisam mieļīgi uzvaru šo priekšroci. Atstājot Kalvānu otrajā pozīcijā, un vai Levedev pozīcija tiek apdaudēta. Un tur ir cīņa par trešo pozīciju. Un foto finiš, lai izšķir tiesneši. Šiem vīriem mēs turpinām mazajiem cīnītājiem. Tie ir paši jaunākie Latvijas BMX čempionāta dalībnieki. Tie ir 6-gadīgie puikas un uz startu ir 7 sportisti. Zuškaltis, Koško, Raks, Jurevič, Jušēvic, atvainojās Ozols un Valteris Zariņš no Smiltenes BMX. Šobrīd Koško no Jelgavas ir ātras un pārliecinoši, bet maza kļūda bija otrās taisnes izskaņā. Tomēr viņš savalda ritenu, paliek uz sava sabiedrotā riteņa. Šobrīd pārliecinoši atrāvies no saviem konkurentiem. Dodās pretī pēdējai virāžai. Aiz viņa kā 345. Numuru sako šobrīd viesturs Mirks, jā, 346. Atvainojos un trešā pozīcija. Tā vēl nav skaita. Šobrīd 22. Ir Jurševic. Jā, Jurševic šobrīd ir otrā pozīcija. Un nē, Ventspilnieks ir garām un tikmēr izvīdu trešo pozīciju. Andriem Soļa ēmas priekšu un 11. Brauciens. Un tas ir Neviens Sicka! 8-4-3, pārbaudam, kas tas mums ir. Tā, tas ir viens no Valmieras braucējiem. Nu, kāds atrāviens Valmierietim? Rīdzinieks ir otrajā pozīcijā, un trešais mums ir Vītals Kumeja braucējs. Tā, tas ir satvenos. 3-4-3, tas ir Elbrets. Elbrets ar lielisku sniegumu. Paskatieties, kā viņš kapā. Nu, jau ir pēdējā taisnes trīdā, un viņš ir par ceturtāju taisnes priekšā savam konkurentam. 21. numuram, 21. numurs, tas ir Valdes Ācās, ir otrais. Vītals Kumeja ir trešie, un Ozolēns poties cīr ceturtais. Turpinam ar trešo braucienu 6-gadīgo puišu konkurence. 12. brauciens pēc kārtas. Mūsu starti ir Līdzīgdis, Česteris, Dimzē, Lanso, Andersons, Mirks un Ramo Soldāns. Šobrīd ir Lanso. Lanso ir Jelgavs. Jā, mazais Aleks Lanso ir vadībā šajā braucienā. Šķiet, ka Dimzē no Mārvēcis ir otrajā pozīcijā. Un Tālaviešs ir šobrīd trešais. Tāds ir pirmais trīnieks un rīdzinieks. Šobrīd noslēdz pirmo četrnieku. Jā, pirmās četras vietas ir ļoti cerīgs katrā braucienā. Tomēr es saglabāju savu otro pozīciju, tikmēr Lanso. Lanso pārliecinoši dodas kā pirmais pēdējā virāžā. Dimze viņa ķer rokā, lai izdosies mācēdien un tas jēlēmnieku. Tomēr tā pati distance saglabājās un šajā braucienā uzvaru Lanso. Nu, mēs palcam tādā ar 15. braucienu. Un šeit ir numur 2 Mārk uzgādē. Tas ir jūsu Marks Švalkovskis, numur 2 pasaulē. Un šeit šajā priekšmocienā palaigā viņa izdāvies un priekšā visiem pāriem. Rīdzinieks ir otrajā pozīcijā. Rīdzinieks jāt viņa rokā, kurš no rīdziniekiem tas mums varētu būt. Tā pārbrauc tuvāk redzēsim, bet tas ir Marks Švalkovskis, numur 2 pasaulē. Māru pietis, ātars un nepielūdzams. Un šī ir viņa trasa. Viņš šo trasa zina. Un te jau ir cīņa par otro pozīciju. 1-1-2 pret 5-5-5-8-0. 1-1-2, kas mums ir Daudē pret Leitānu. Daudē pagaidā pie projā arī otrā pozīcijā. Bet Leitāns uzbrūk, ka viņam pietiks spēku izkapā no otrā pozīcija. Bet nē, Švalkovskis uzvar. Un Daudē otrais, Leitāns trešais. Un mēs turpinam ar jaunu atramu, ar jaunu vecumu grupā. Tas pieeja, un tie ir sāpīgi. Vīķis krīt no Mārupas pirmajā virāžā.
šķiet, ka maza kļūma ar pedālu, un viņš aizķera virāžu ar pedālu, nedaudz atbalstam, ar pašiem pūsu sportistu, jo viss kārtībā viņš turpina šo te braucienu. Viņa parādībā ir pārliecinoši Vanaks, Bruno Vanaks, jā, pagājušā gada Latvijas čempions, un šobrīd arī labu sniegumu rādu pārliecinoši. Tur viņa divi kluba biedri, tas ir no Liepiņš, un cilvēcies trīs, sako, tas ir Markus Remors, jā, tad pirmās vietas ir, pirmās trīs vietas, tad ar tiešiem rīdziniekiem, un Vanaks uzvar. 15. Brauciens to jau, joprojām 7-gadīgi zēni, un šobrīd mēs mēģinām uzzināt, kurš būs Latvijas čempions BMX riteņbraukšanā. 1-1-6 šobrīd, tas mums 1-1-6 ir Daugavs, Francis Daugavs no BMX Rīgā. Otrajā pozīcijā tur mums, alu jau ir izmaiņas, mums ir izmaiņas, kurš mums, tas ir kāds no mēnespilniekiem, kurš ir aizbrauc priekšā visiem pāriem, tas tam vajadzētu būt Albertam Veinbergam. 4-5, tas ir tieši Alberts Veinbergs. Otrajā pozīcijā 1-1-6-6-5, 1-1-6, tas mums ir Daugavs, un trešajā pozīcijā. Tas mums ir Mārtas Pastars no Preģiem, pirmās trīķis ļoti smuk atrāvies, un Veinbergs uzvar. Un tur no Pastars apdraud otro vietu un izrauj otro, atstājot rīdzinieku trešajā pozīcijā. Ļoti kubli pārstāvāda šī vecuma grupa šodien katrā braucienā ar pa 7-8 sportisti, tikai ļoti sīvi cīja. Šobrīd 16. brauciens pēc kārtas, un no starta ir 8 sportisti – Martinsons, Vaguls, Višņērskis, Kaļums Kalniņš, Kraus Rogulis, Kulits un Lukas Soņims no Mitavas BMX kluba no Jelgavas. Višņērskis, jā, mazais, Toms Višņērskis no Tālavas BMX kluba, ļoti ātrs, un Soņims arī labu cīņu izrāda šobrīd ļoti cieši klāt, un Višņērskis šobrīd kā ātrākais, veiksmīgākais, un šīs puikas spēj daudz, un tu daudz pārsteigt, un šobrīd pati cik savērē, šobrīd labu tas atīgā, un tīmā, Kaļums Kalniņš no ceturtās vietas pakāpjās jau uz trešā pozīciju, es sevi sastājot sportis no Gulbenes. Turpinam ar nākušo braucienu un noslēdzošais 7-gadīgo sportistu konkurence. 17. brauciens pēc kārtas – Ciemiņš, Visarevs, Buriņš, Gainis, Pauliņš, Oto Daugavietis, Matiks Melnes un Renārs Želvis no Vītavas kumeļiem. Jā, no Jelgavnieku šobrīd ir šķietotieši trešajā pozīcijā. Jā, sev priekšā tikai viena no rīdziniekiem un mainieks ir vadībā. Tas ir Daugavietis. Daugavietis ir pārliecinoši vadībā šajā braucienā. Viņš šeit trasi pazīst un šīs priekšrocības labi izmanto. Redzēsim, kā to viņam ies tālāk tīm ar rīdzinieku. Sēdēs trešo numuru, tas ir Jānis Gaiņas otrajā pozīcijā. Viņa mītrieks trešajā pozīcijā. Vai jau cits rīdzinieks atzīmes uz 8. numuru. Mums ir 4. pozīcijā. 18. brauciens, un vēl 8-gadīgie zēni, un vēl no Bāra dinastijas, no titulētās Bāra dinastijas. Es atvaros, Patriks Krauklis mums ir šobrīd vadībā no Valmieras puikām, numur 4 pasaulē, un tas mums ir otrajā pozīcijā, tur ir divi rīdzinieki, redzu rīdzinieki šeit, bet Patriks Krauklis atkal ir atrāvies no saviem sācerčiem no Rīgas, tie ir 1-1-9-1-2. Lielis sniegums no Patrika Krauklī, pusis ceturtais pasaulē un pirmais šajā priekšplacienā. Un turpinam ar nākušo braucienu. Tiekadīgo puišu konkurence – Bandinieks, Tecs, Kulīts, Bērziņš, Rumpis, Vekšā un Haralds Liskovskis. Diemžēl tieši Vekša piedzīvo mazu ķībeli startā. Šobrīd viņam jācīnās tieši no aizmugars. Šobrīd pēdējā pozīcijā tikmēr Ventspilnieks. Bandinieks ir vadībā šajā braucienā. Atstājas sevis rīdzinieku. Rīdzinieks ar kārtas numuru 67. Tos mums ir Haralds Liskovskis šobrīd otrajā pozīcijā. Un tas ir Bērziņš un Gustavs cīnā šobrīd par 4. pozīciju. Kurš no viņiem būs 4. tīmēr Bandinieks pārreizinās šajā braucienā pirmais. Tajā laikā mēs turpinām 20. braucienu un tur ir rīdzinieks priekšā visiem pārējiem. Tas ir 100. numurs, es viņu 5-7-7. 100. numurs mums ir Rovs Ratnieks, lielisks sportists no BMX Rīga. Un kas mums ir? Divi sportisti izskatās, tie ir divi mums madonieši. Madonieši ir te pat uz pēdām, cīņa par otro un trešo. Un nu jau madonieks, tas ir 5-7-7. Tas ir Nils Kopēs, kurš šobrīd ir apsteigis rīdzinieku. Un skatīs, ka nav satiekšanās, nav satiekšanās. Nu, kongi nevien, neviens nevodas, atdod pirmo vietu. Un Rīga pret Madonu, Rīga pret Madonu. Galvenais Madonu.
trešajā pozīcijā. Un tomēr izskatās, ka Rīdziniekam būs sekmīgāk šī pēdējā taisna. Nu, noslēdzošais brauciens 8-gadīgo sportistu konkurence. 21. brauciens pēc kārtas starta ir Pelcis, Mažīms, Jankovs, Rubīns, Neilāns, Daugļa un Gustavs Siliņš no Valmieras puiku kluba. Šobrīd Mažīms to veikspils vadībā mainieks. Pelcis otrajā pozīcijā aizviņa sēko Rīdzinieks. Un tālaviets ar 373. numuru, tie 313. Tas mums ir Renārs Rubīns. Šobrīd ne, viņš jau ir kā trešais, ne, bet Rīdzinieks tomēr savā pozīcijā, kas ir numur 3. Tikmēr pārliecinoši vadībā ir Mažīms, šie procesi uzvara, es tevi sastājot mājieku Pelcī. Bet mēs pat tolāk esam jau piedalojušies 9 gadījiem zēniem. Labos, Lomarackis, Budinīns, Pīmons, Pīdža, Lindeks un Niki Foros. Un vēl citi nevēks, bija Niki Foros, Krīt un Lietnieks, Fred Lomarackis, divi mārapiņš. Un aplos Niki Foros, no Pēriks Rīmiņš, un metās tālāk savā cīņā. Un pa to laiku mums ir līderis pagaidām, tas ir izskatās pēc Domorātska, numur 3 Eiropā. Un otrā pozīcijā šobrīd tas ir 179. Novārs. Un tas ir kas mums lietnieks no Mārabes, ir Mārabes priekšā. Mārabes priekš ir jūsu māsīs. Mēs pilnieks ir trešais. Un uzbrukums no Valmies puikām. Valmies puika uzbruk, bet Domorātska sudvar. Atstāvam lietnieku otrajā pozīcijā. Un cīņa par trešo Valmies puikā paliek trešais. Metpils, ceturtā pozīcija.